Varam pagaistot ieslēgšu. Čau, draugi! Esmu iznācis ārā pārbaudīt jauno Alfa Geo Matrix 2, kuram ir iebūvēts lāzers un kamera. Ko tas mums dod? Tad, lūk, es varu ieslēgt lāzeri, kā arī kameru. Un tagad varam aiziet tur pie sienas, un es jums parādīšu, kā tas izskatās. Lūk, ja ir redzams uz sienas, tad ir lūk lāzers, un šeit man ir kamera. Mēs varam, teiksim, uz šo te marku uztēmēt virsū, un tagad nospiežot mērī, es piemērīju punktu uz marku. Nu, princips tāds pats, kā mērot ar tahimetru. Tikai tiek izmantots GNSS ar AMU palīdzību. Plus, jums ir kamera, lai varētu labāk saprast, kur jūs tēmējat. Šeit arī mums ir tāds mērķīts krustiņš, kur palīdzību mēs varam vieglāk uzmērīt. Aiziesim, piemērīsim kādu elementu, pastīsimies, ko vēl varam piemērīt. Un varbūt kaut ko arī salīdzināsim. Protams, ka salīdzināsim, jo tas visvairāk visiem interesē. Lūk, aiziesim, tā ir koka rinda. Pastīsimies, kā mēs varam izmantot šo lāzeru. Nostāšos es kaut kur šeit. Pieņemsim. Lūk, šādi te. Kamerā paskatos. Lūk. Uztēmējam virsū. Un spiežam mērīt. Lūk, nākošais. Jā. Nākošais koks. Lūk, šādi te. Mēs varam piemērīt arī koku rindas. Lūk, kolēģis. Ar vienkārši. Tad, lūk, šādas ir atšķirības. Varam aiziet tagad piemērīt vēl kaut ko. Tā, nu, lūk, varam varbūt reku arī nostāties šeit, atnāk šeit, piemērīt šo te lampu, nav jāiet klāt. Piemēram, mums ir kāds nesasniedzams objekts, varbūt kāda nojuma pāri, vēl kaut kas, varbūt jums ir nepieciešams tur dabūt to punktu. Un noiet apakšās ar nojumas vai vēl kādas grūtas vietas priekš GNSS iekārtas. Tad lūk varētu izmantot lāzeru, nostājoties, kur jums ir labi satelītu daudzums un laba pretstāte. Notēmējiet ar lāzeru un piemēra. Aiziesim, varbūt nedaudz salīdzināsim. Teiksim, pieiesim pie ēkas, kolēģis uzmērīs ar AMU punktu un es ar lāzeru. Un salīdzināsim rezultātu. Lūk, kolēģis mēra ar AMU šo punktu un es uzmērīšu ar lāzeru. Tā, notēmējam. Lūk, un tagad mēs varam salīdzināt rezultātu. Tā, nu, cik tev sanāca, tā. Aizējies point database. Tā, šeit, tā. Šeit būs pēdējais. Jā. Tā, nu, pēdējais rezultāts tavs. Tad, nort. Mums neiet 3 cm. Un Y mums neiet 3 cm. Un augstumos mums neiet, tā sanāk 6 mm. Es teicu, kad ir diezgan labs rezultāts, priekš lāzera, ja jums nepieciešams uzmērīt tiešām tādas mērījumus, kur jūs netiekat klāt. Noteikti tas jums atvieglo šā darba tāpat, kā ja jums ir māja, varbūt nav piekļuvušiem stūrim, nepieciešams uzmērīt, negribam likt ārā tahimetru, varam uztēmēt vienkārši uz stūra. Pārbaudīsim vēl ar kameru.
Es precīzi tur trāpu. Šādi te. Varam šādi te veikt mājas mērījums. Kā arī, piemēram, varam pagāzt tālāk, lūk, šādi te augstāk. Pagāzīsim, cik vien varam vēl. Tā. Teiksim, mums nepieciešams uzmērīt ir kori. Un šādi te varam pagāzt, cik vien augstu var. Uzmērīt kori. Kā arī kaut kādas elementus sienas, kaut kas ir nepieciešams, varam noteikti uzmērīt. Piemēram, netiekam iekšā šeit pie krūmie, pie žoga. Varam uztēmēt virsū uz žoga staba. Tā. Lūk, piemērīju žogu tagad. Aiziesim, varbūt kaut kur paiziesim tālāk. Pastīsimies, ko vēl varam pietvirt. Tā. Varbūt ir kaut kāda nepiekļūjama teritorija, kur netiekat iekšā. Varat lūk uztēmēt lūk šeit uz tā elektro kā viņu sauc? Elektrotransformatoru uztēmēt uz virsū, lai dabūtu kontūru, teiksim. Jā, lūk var uz nākošā staba. Jā. Šādi te arī ir iespējams. Tāpat arī ceļzīmes, visādi veidi objekts. Protams, atcerties to, arī pretstāti ir atkarīgā, cik stabili jūs turēt roku. Ja jums vairāk trīcēs roku, nevarēsiet noturēt, būs šķīvāks mērījums. Un arī to, kad lāzera pretstāti ir plus mīnus 1 cm plus 5 mm uz metru. Tā kā varat sareiķināt, cik jums būs tā pieļaujamā kļūda uz attiecīgu attālumu, kad jūs mērat ar lāzeru. Piesim šeit klāt līdz markēm. Tā lūk, ja uztēmēsim uz parkas centru, pieņemsim. Lūk, šādi te. Un šeit mēs varam skatīties, vai ja es esmu uztēmējis ar lāzeru, vai man tas krusts kamerās sakrīt ar manu lāzeri. Ja nē, tad lūk ar bultiņām mēs varam pabīdīt uz augšu. Kā redzat, tagad man lāzers tur atrodas centrā, bet krustiņš uz augšu. Tad mēs varam viņu iedabūt iekšā tieši uz lāzeru, lai, ja kas, ja mēs neredzam lāzeru, tad mēs attiecīgi varam to visu kompensēt ar kameras tēmekli. Un, kad tas ir izdarīts, varam nospēst apply un apstiprināt to. Tikmēr kolēģis ir samērījis dažus punktus un pamēģināsim izspraust punktus ar kameras palīdzību. Kolēģis man pārsūtīs punktus caur saucamā Near Be Share. Tā. Pievienosim viņu mērītos tagad klāt savam projektam. Iziesim import data. 12 un 13 varētu būt, jā, tas, ko tu esi mērījis. Pamēģināsim 12. Izpraust. Lūk, izvēlēšos 12. Punktu. Uzspiežam steikāt. Lūk, šeit mums ir tāda funkcija AR. Ieslēdzot AR, mums ieslēdzās, lūk, apakšā šeit ir tāda kamera. Viņa ieslēdzās un tagad es uz ekrāna redzu, kur man jāiet. Lūk, šādā veidā es varu iet un skatīties pēc kameras. Man tā kā rāda, lūk, es jau redzu to punktu. 50 cm, 80 cm, tā paņemsim rokas malā. Jā. Tā, mēģināsim uzlīt. Jā, lūk, esmu uzlīcis. Lūk, šādi te mēs kamerā varam redzēt mūsu mērījumu. Šī bija Alpha Geo Matrix 2 pārbauda. Salīdzinājām rezultātus. Paldies par uzmanību. Atā!